Labrīt, šorīt Latvijas televīzijā rīta panorāmā viesojas grupa Astronauti. Labrīt, kurai šis gads sācies ar jaunu singlu, turklāt vēl gatavojoties tādam mega lielam koncertam, kas būs šī gada rudenī. Labrīt! Labrīt, labrīt! Jūs kā grupa šogad svinēsiet 20 gadu jubileju. Ja es tā lūgtu raksturot, kāds ir bijis šis te muzikālais ceļojums 20 gadu garumā, Māra? Tur ir bijis viss no A līdz Z, zini kā. No mazas sēklinis, kamēr tu izauc par rangu ābolu. Pirmā reize, kad grupa Astronauti tika nosaukta par ābolu, jā. Bet es domāju, pats galvenais, kas ir noticis pieaugšana, vai ne? Un tad tas arī ir varbūt tas, kas kopsumējas šī albumā un šī koncertā. Jā, tā kā esam ilgs to gājuši. Jā, līdz šim ir izdoti 6 mūzikas albumi, top nākamais, 7., kuru prezentēsiet arī šī gada rudenī. Tāpat daudz iemīļotas kompozīcijas un arī jūsu radošo darbu ir novērtējuši mūzikas eksperti, dažādas mūzikas balvas. Kā jūs varbūt paši teiktu, kas ir tā veiksmes atslēga jūsu grupai? Es domāju, vienkārši turpināšana. Pat galvenā atslēga ir vienkārši turpināt, jo, protams, arī mums ir bijuši brīži, kad liekas, ka mēs sitamies tā kā pret sienu un ka tas albums nesaņem varbūt tādu atzinību vai konkrētais singls neaiziet tā kā cerēts, vai ne? Bet tad atkal nāk nākamais singls, kas atkal mums patīkam pārsteidz, un tad atkal nāk nākamais albums, kur var priecīgi atkal izsoļot kopā draugi visi uz tā paklāja pēc apbalvojuma. Jā, tā kā es domāju, turpināt ir pats galvenais. Un varbūt tas, ka mēs esam labā ziņā drusiņi spītīgi, ka mēs tā kā arī, ja mums saka nē, tad mēs mēģinām vēlreiz un citreiz mēdzam iecirties un citreiz mēdzam savā starpā padiskutēt un tad atrast to zelta vidusceļu. Un es domāju arī tas, ka vienkārši mēs esam forša komanda un laika gaitā mēs esam sarīvējušies un jā, kļuvuši katrs labāki. Tāda sava veida neatlaidība. Jā, es domāju, neatlaidība ir galvenā atslēga. Jo tie pirmie 10 gadi ir tie grūtākie, tā visi saka, vai ne? Un tad tajos pirmajos 10 gados parasti daudz arī padodās. Tad, ja tos 10 pirmos iztur, tad tie nākamie 10, tu jau tā kā, tagad jau mēs braucam bišķiņ kā ieļot mašīnīti, jau sāk saprasties tie. Mēs varam saprasties ar tiem procesiem labāk, vai ne? Un jaunā singla nosaukums manifestēt. Ko jums tas nozīmē un varbūt, ko jūs gribējāt saviem klausītājiem pateikt ar šo jauno singlu? Principā. Vienā vārdā es uztetuvēju sev magnētu uz sānu, ja? Es teicu, tas visu arī raksturo. Mēs grupa sev manifestējam un pievelkam visu labāko. Šis gads jums gaidāms ļoti darbīgs un rudenī tā tad jau arī jaunais albums, bet varbūt varat ieskicēt, kādās notīstas būs, kādu vēstījumu esat iecerējuši šim 7. Albumam. Es domāju, visu pasaka tas, ka albuma provizoriskais nosaukums ir 777, tad absolūts uzvaras skaitlis. Un, lai precīzāk ieskacētu, man liekas, jums jāapgriež skaļāk un mums jāspēlē jaunā dziesma. Un rudenī gaidāms līdz šim jūsu grupai tāds lielākais un arī vērienīgākais koncerts. Kā norit gatavošanās? Pagaidām mēs ļoti koncentrējamies tieši uz muzikālo daļu. Mazliet sākam domāt par videoprojekcijām arī. Tad, kad nāks tuvāk, tad mēs arī izziņosim viesus, kas mums pievienosies. Bet teikt, ka ir tā foršā daļa, kurā pirmie puzes gabaliņi ieliek tos pamat akmeņus, vai ne? Un es domāju, dziesma manifestē ļoti liels puzes gabaliņš, kurš iedod vispār to sajūtu, kādās noskaņās būs koncerts. Un jā, tālāk arī tas, kāds ir video, kāds būs video vēl citiem singliem, kāds ir liriku video šobrīd. Tas viss veido mūsu kaut kādu krāsu kodu arī, kas, protams, arī ienāks koncertā. Un tad tā festivāla sajūta, jā, to mēs noteikti arī ņemsim līdzi. Līdz šim, protams, jums kā grupai pašiem ir bijuši daudz dažādi darbiņi, radoši darbiņi, bet līdz tik uz tam jūs arī visai aktīvi iesaistaties arī citos projektos. Vai šis gads nebūs izņēmums? Noteikti šis gads nebūs izņēmums. Es jūtu, ka šis gads būs tas gads, kur vienkārši mājiniekiem būs ko turēt līdzi un mums vajadzēs vienam otru kārtīgi morāli atbalstīt, jo darba būs daudz un mums arī daudz forši draugi, piemēram, ar Mežpils salu. Mēs jau pagājušajā gadā stādījām kokus, šogad mēs turpināsim braukt pa Latvijas nostūriem un es domāju, būs daudz dažādas sociālas kampaņas un aktivitātes, tā kā sakojiet līdzi. Jā. Bet šorīt Latvijas televīzijas skatītājiem, rīta panorāmas skatītājiem iespēja būs dzirdēt arī jūsu jauno singlu manifestēt. Jā, mēs esam mazliet satraukšies, jo šādā formātā, šādā veidā tas skanēs pirmo reizi, un tā diezgan ekskluzīva, unikāla vispār situācija. Satraukumam nav pamata, lai skan. Paldies!
aizvarot acis, es redzu tevi atkal, tevi atkal, aizvarot acis. Redzu tevi atkal, aizvarot acis, es redzu tevi atkal, aizvarot acis. Redzu tevi atkal. Nejauši tas nav, jo pārāk nejauša šī nejaušība. Nojauša, ka nav, jo pārāk nojaušama jaušamība. Aizvarot acis, redzu tevi atkal, aizvarot acis. Redzu tevi, te bez pārpratumiem, pārmetumiem, trīs akordu salikumiem, meditācijā, kas mīs trīs pakāpju izvirdumiem. Aizvarot acis, redzu tevi atkal, aizvarot acis, es redzu tevi atkal tevi. Mani, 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 mani bez tevi, un es būšu tev klāt, es būšu tev te. Nejauši tas nav, jo pārāk nejauši tas būtu, ka tā nejauši mēs nonākuši tur, kur visiem citiem jābūt augustā zem debesīm, zem brīžiem, kad nav naudas, kad pārdevies pa lepno, un kad mašīnā mani apsaud zem lapenēm, zem lapsenēm, zem nosilušām plaukstām, izdesušām izziņām un tetovētām lauskām, kāpos tiem štovētiem pārāk labām marinādēm, pieaugušo strīdiem, pieaugušo dzīves nogrumā. Aizvarot acis, es redzu tevi atkal, aizvarot acis, es redzu tevi atkal. Un mums būs suns. Mani, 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 mani festē, es būšu tev klāt, es būšu tev te. Paldies par šī rīta priekšnesumu, lai radošiem panākumiem, arī izaicinājumiem pilns šīs gads. Un, protams, lai top jaunas dziesmas, kuras varēs klausīties jau šī gada rudenī. Paldies, drīz dāksim atkal.